Mums dzīvē ir viens uzdevums. Saprast, tad kāds ir Dievs. Pašiem to saprast. Kas ir Dieva sirdī? Jo Bībelē teiks, ka kad cilvēks atzīmst no augšienes, cilvēks saņem iespēju caur svēto garu uzzināt, kas ir Dieva sirdī. Un tāpēc Bībelē teica, ko nav dzirdējusi auss, ko nav redzējusi acs, kas nevien cilvēku prātā nav nācis, to Dievs ir sagatavojis tiem, kas viņu mīl. Un mēs domājam, ka tas ir tas, kas būs tikai debesīs. Bet tur tālāk ir teikts, tā ir pirmā korintiešiem otrā nodaļa no 9. Panta, bet mums Dievs to ir atklājis ar savu garu, jo viņa gars atklāja mums Dieva dziļumus. Dievs grib dalīties šodien ar mums to, ko viņš ir paredzējis mūsu dzīvē priekšā darīt. Svētais gars ir atnācis, un ja es teicu, ka viņš jums atgādinās, ko es jums esmu runājis, tas nozīmē, uz tām vīzijām, kuras priekšā ir uz taviem mērķiem, ir jābūt pamatam, tomēr bibliskajam, to, ko Jēzus ir teicis. Un Bībelē teica, ka viņš atnāk svētais gars, un jums arī pasudinās nākamās lietas. Es ne tikai tā, es uzmanīgs Andri, brauc uzmanīgi, priekšā stirnas kries. Un zini, ir arī tādi brīži, nu reāli, cik reizi bijis, viņu paskrien, mēs lūdzām garā, kad braucām Baltkrievijā, vienkārši sāku pamudinājums lūgt, es lūdzu, klusītēm dzirdu, pievienojās sieviņu, un mēs divatā riktīgi tur bērni tur kaut ko aizmugarē spēlējās, mēs lūdzam, un tas skrien pāri. Šis dzīvnieks, un mēs tikai mazlietiņi, tur burtis būtu kāds simdaļas, mēs būtu rītīgs, bet tā mazliet aizķēram, viņi tur kaut kur aiz, un mēs braucam tālāk, nekas ar mums nebija. Svētais gars, tomēr mums atklāja nākamās lietas, atklāja to, uz ko mēs esam aicināti, kam mēs esam radīti, jo mēs drīz svinēsim šo svētkus par Kristus atnākšanu. Ja es zināju, prieš, ka viņš atnāca šo zemi, vai ne tā? Viņš zināja, viņš jau debesīs saņēma no tēva atklāsmi, un viņš teica, tēvs, es eju uz zemi tavu prātu darīt, jo tev upuri nav patikuši, bet miesu tu man esi radījis. Un tā miesa jau bija radīta, jau bija paredzēta, un rakstīts, ka Kristus par mums jau nodots bija, viņš jau bija sagatavots pirms mūžīgajiem laikiem. Kolosiešiem ir teiks, kas tie pa mūžīgajiem laikiem? Kristus jau bija pirms mūžīgajiem laikiem, viņš jau bija kā glābējs pirms mūžīgajiem laikiem. Pirms nebija šī pasaule radīta, Ādams arī jau nebija kritis grēkā, tēvam jau bija dēls kā upuris priekš tā, ka tad, kad viss notiks, kad sāks laiks būt, kad notiks baigā problēma un ka nav nekas labāks visumā kā viņa dēls. Un tāpēc dēls jau bija paredzēts priekš tā, lai viņš nonāktu šo te zemi, iziet visgrūtākam ceļam cauri, vislielākajiem uzbrukiem. Viņu visvairāk ir šūpojuši un gribējuši novirzīt gan slavā cilvēciskajā, gan iežēlot viņu gribēja. Bet viņš gāja visam cauri kā ledlaus, zinot to gala mērķi, un viņš aizgāja uz vislielāko uzvaru, kaut gan cilvēku acīs tas bija vislielākā sakāve. Tas bija vislielākā neveiksme un vislaikam neveiksmīgākais līderis, kāds vien ir bijis. Tas likās uz to brīdi, kad viņš bija krustā. Jā, sists tiek krustā vājumā, bet augšām ceļās spēkā. Tāpēc, ka paklausība būs dzīvē tavā, būs pārbaudīta. Un priekš daudziem tu liksies jocīgs un nesaprotams, bet lai tu varētu dzīvot to dzīvi, ko tas kungs ir paredzējis, daudzi pat ticīgie uzskatīs tevi ne ļoti normālu. Un Bībelē teica, ka visi, kas grib Kristu Jēzu svētbīgi dzīvot, dzīvot pēc Dieva gribas, dzīvot tā, kā man Dievs saka, man to Dievs saka, es nevaru iet pret to, ko man Dievs. Man no iekšējas jūtu, ka to gara vadība, tā gars vada. Bībelē teiks, tiks vajāti. Un tiks vajāti tas pirmais no ticīgajiem, no reliģiozās pasaules, no tiem cilvēkiem, kuri nav iegramdēti vienā garā. Bībelē teiks, ka mēs esam kristīti vienā garā, vienā miesā. Kristīt nozīmē iegremdēt, mēs esam visi iegremdēti. Bet, kad mēs lasam Nehēmijas grāmatu, mēs tur redzam, ka bija cilvēki, kuri nebija piederīgi pie vīzijas, pie tā, ko Dievs bija paredzējis darīt. Un es tā kā šodien gribētu runāt, kā jūs sapratāt par vīziju.
par vīziju tavā dzīvē, par redzējumu tavā dzīvē. Tas viss saistīts arī ar mērķi, uz kuriem mēs tiecamies. Un tas ir tas, ko tieši Sātans negrib, lai tu līdz tam aizē. Jo ja tavā dzīvē būs vīzija, būs atklāsme, un šādi cilvēki ir neuzvarāmi. Viņi izies caur visiem grūtajiem apstākļiem, apkārt cilvēki nesapratīs, bet tev vienkārši virzīs sirds uz to, ko tu iekšēji redzi. Neviens to neredz, bet es iekšēji redzu. Es zinu, es maksāju cenu, es zinu, ka nav grūti, varbūt ir kaut kāds neveiksmis, kaut kāds grūtības, bet es priekšā redzu. Es redzu, kā Jēzus rakstīts 53. Nodaļā 12. Pantā, viņš pēc tam uz savas dvēseles panākumiem skatīsies ar lapatiku, redzot izaugam jaunu dzimumu. Tad priekšā kaut kas izaugs, būs kaut kāda ļoti liela svētība, bet varbūt tas viņa dzīves laikā īpaši nebūs manāms, bet tas būs kaut kas priekšā, kaut kas ļoti svētīgs. Un tāpēc ne visi varbūt piederīgi pie šīs te vīzijas, jo es saprotu, ka jā, vīzija ir vienam cilvēkam, bet parasti zem to vīziju, arī zem tā karoga vīzijas, kurš ir līderim, savācās arī pārējie cilvēki. Ja cilvēks nav piedzimis no augšienes, ja viņš nav piepildīts ar svēto garu, es ticu, ka pietiek ar piedzimšanu no augšienes, tas nav vēl obligāti, ka cilvēks kristies ar svēto garu. Jo kas jau piedzimis no augšienes, viņš jau var būt gara vadīts. Jūs varat pateikt amēn? Ja esmu atdzimis no Dieva gara, jau tad es varu būt vadīts no Dieva gara. Protams, svētais gars dots tevī, tas ir spēks, tas ir tas dinamos. Jūs saņemsiet spēku un būsiet, man liekas, tas ir dinamīts, no kā vārds, dinamos. Tava darbība nebūs ar āmurīti, kā šeit sienas sisti ar āmurīti. Ja? Mēs joprojām vēl dzirdētu sitam ar āmurīti, ja mēs tikai ar āmurīti, bet bija lieli perforātori, bija spēcīgi instrumenti, kas šeit šīs sienas gāza ārā. Tas ir kristietība, svētā gara kristieta, tie ir cilvēki kā perforātori, un viņus var just, ja viņi runā asaras tek. Tas skar sirdi, tas pamudina, ko mums darīt, kas mums ir jāmaina. Tāpēc, jā, ir svētā gara vadība. Un kas ir ļoti šodien svarīgs priekš mums, kuri esam aicināti šeit virs zemes, būt tādi, kāds ir iestādi. Ieskatīties Jēzu, ieskatīties viņa dzīvē un pateikt, es Dievs gribu nodzīvot pēc tava plāna, es gribu, sasniegt to, ko tu, Dievs, esi redzējis savā plānā, un to viņš tikai atklās saviem kalpiem. Vakar man bija tāds pārunas. Tā nav pareizi, ja mēs sakam, tas kalps vai kalpotājs, un mēs neesam vairs kalpi, mēs esam bērni, mēs esam taisnie, bet nekādi kalpi. Jēzus nesaka, jūs esat kalpi. Ko tu šādam cilvēkam atbildēt? Jo kalps nezina, ko viņa kungs dara. Turpat var teikt, kalps, vergs. Vergs nepaliek namā, bet dēls paliek vienmēr namā. Tas nozīmē, ka es iemīlu Dievu, paliek par viņa bērnu, atdzimst no viņa gara. Un nesaku, Dievs, tu esi teicis, taviem bērniem pieder apsolījums. Jā, es zinu, ka tas pieder apsolījums. Un man tas ir vajadzīgs, Dievs. Ja tu to neizdarīsi, es nosaušu, ka tu esi melis. Visiem pateikšu, ka tu melo, ka Bībele nestrādā. Tā nav manipulācija ar Dievu. Tas ir saņemt atklāsti no Dieva, saņemt atziņas un pēc tam pateikt, Tēvs, es tevi tik stipri mīlu, tu esi padarījis man par savu bērnu. Es gribu kalpot tev. Es gribu uzzināt tavu sirdi, es gribu zināt, ko tu šodien gribi darīt caur mani, ko tu, Jēzu, tieši esi paredzējis priekš manis. Un tāpēc Ābrahams bija nosaukts par Dieva draugu. Un Dievs atklāja savas vīzijas, savas atklāsmes saviem draugiem. Kad viņš gāja uz Sodomu un Gomoru, viņš teica, es negribu apslēpt, ko es gribu darīt. Es atklāšu to savam draugam Ābrahamam. Tu nevari savam draugam nokulusēt to, ko tu esi paredzējis. Un es saprotu, ka Dievs tāpat viņš saka, es nevaru no saviem draugiem, no tiem, ar ko esmu kopā komandā, apslēpt to, ko esmu paredzējis darīt. Tāpēc viņš sāka par Sodomu un Gomoru runāt, un tas Ābrahams, draugs Dievu, sāk iestāties par šiem cilvēkiem. Es redzu to arī Mozus dzīvē. Mozus arī kalpoja Dievam, bija kalps un darbojās, un Dievs sāk šiem kalpam likt sirdī, sāc lūgt pēc tā, ko es esmu paredzējis. Tātad
Lai es tā kā jums skaidri pasaku, kas tad ir būt par kalpu, tas nozīmē, viņam nav savas gribas. Viņš dzīvo ar savu kunga gribu. Un tas ir kalps, tāpēc ja es saku, es jūs nesaucu par kalpiem, jo kalps nezina. Saprat, te ir kalps kā vergs. Vergam viņš tad dara, nu ko viņš tur atkal šodien izdomājis, tas kungs. Ātrāk man no šī nama aizmukt, 7 gadi paies. Ziniet, 49. Gads un 50. Gads bija jubilejas gads, ka varēja atlaist visu kalps vaļā, nu, varēja brīvību atlaist. Un daudz kādīgi, labi, es vēl kalpošu šeit. Es tā ķap-ļap visu darīšu, stipri neieguldīšos savā kungā. Bet, ka būs 50. Gads, es visu, es no šiens mūkšu projām. Un vecajā derībā bija tādi kalpi, kuri teica, mans kungs pret mani labi attiecās. Es negribu nekur iet, šeit ņem mana ausi un dur ar īlēnu pie durvju stenderes. Es palieku tavs uz mūžiem. Es palikšu tavā namā, es kalpošu kā brīvais. Es brīvs, bet es gribu darīt tā kunga prāta, tāpēc, ka es neko labāk priekš sevis neredzu, kā būt Dievu komandā, kā kalpot kopā ar Dievu, jo, ja es saku, arī es kalpoju. Es joprojām kalpoju, es aizlūdzu par jums tēvu priekšā, esmu kalpotājs, joprojām draudzēju kalpotājs. Tad, kad Dievs redz, ka tu neesi tāds, ka tā kā saspiedz zobs, no zēli negribas vietruš, māstais saka, ka kaut kas jādara, ka mūsu draudze nav tikai sēdošie, labi, es kaut ko darīšu, te tā. Bet, kad tu saproti, ka tu dari vislabāko, vissvarīgāko darbu, kad tu saproti, pirmam, vai tas ir Dievnams, vienalga tev attieksmi ir, zini, Kā šeit, paskatāmies šo te, šeit ir sirds, te nav remonts uztaisīt, te ir sirds ieguldīta. Uz ko? Uz to, lai šeit būtu efektīvs, lai tas būtu ietekmīgs, lai tas būtu Dievu valstība, lai tas būtu cilvēku glābšanai, tāpēc tu sāc strādāt uz Dievu interesēm. Kas Dievam interesē? Lai visi cilvēki būtu izglābti un nāktu pie patiesības atziņas. A kāpēc mums kristiešiem neinteresē? Iespējams, nemaz neesam atzimuši. Tāpēc es teicu par to, ir problēma, ja cilvēki nav atzimuši, viņi ir komandā, viņi nav atzimuši, viņi nav svētajā garā, tad pēc miesas dzimušais sāk vajāt to, kas ir piedzimis no gara. Sākam viens otru nesaprast, sākam ķīvēties, strīdēties. Jēzus nekad ar tēvu nestrīdējās, kāpēc viņš bija visu laiku ar tēvu viens? Es un tēvs, mēs esam viens. 10:30 Jāņa evaņģēlijas. Mēs, kas atsaucās tēvu sirdī, tas atsaucās manā sirdī. Tāpēc, kas mums jābūt maksimāli būt savienotiem ar Dievu, būt ar mieru sirdī? Ko Sātans šajā pēdējā laikā grib izdarīt? Un jo lielāka efektivitāte parādās ar draudzi, ar visu bombī. Tie vanagi, tie ķirvētņiki dara ar cilvēkiem, kuri ir ievainoti kaut cik. Viņi lido līdz. Un kad cilvēks apstājās, tas ķirvjatņiks, tas vana, viņi arī lidinās. Viņi gaida, kad cilvēks jau nokritīs. Un kad viņš nokrist, viņi cenš uzbrukt virsū. Ienaidnieks arī ļoti uzmanīgi, viņš vēro. Un tad, zini, un tieši tad zvans, nu, kad nevajadzētu. Nu, mundrāks, kad, nu, tā kā var tad. Un dažādās sfērās, jā, iet uz, bet kāpēc? Tikai tāpēc, ka ir svaidījums, tikai tāpēc, ka ir ietekme, tikai tāpēc, ka garīgajā pasaulē notiek kaut kas ļoti efektīvs. Un skaties atklāsmes grāmatā pirmajā nodaļā, pirmajā pantā. Jēzus Kristus atklāsmi, ko viņam devis Dievs, lai rādītu saviem kalpiem, kam jānotiek drīzumā. Dievs rāda to, ko viņš grib darīt drīzumā, ko viņš grib darīt tavā dzīvē. Viņš redz, ja tu esi kalps, Tāds kalps, kurš ir labprātīgs, kurš ir atvērts, kurš grib darboties, lai kungam būtu efektivitāte, lai būtu darbs darīts nevis tikai, ziniet, tā kā redzamā veidā, es esmu šeit, es atnācu nosludināju, aizgāju mājās, bet ka tava dzīve, tas nav vienkārši aizraušanās, vai tu agrāk tur aizrāvies ar kaut ko, ar futbolu, Dāvidu. Aizrāvies ar makšķerēšanu. Tagad ar kristietību aizrāvies esi. Un gan jau pēc kāda laika tas aizraušanās viņu nu, samainīsies, paies tas viss, interese beigsies. Bet tu sāc saprast, ka tu neesi
nu, ar aizraušanos, bet tu esi, tā ir tava dzīve. Tu citādīgi dzīvot negribi, tu vispār citu ceļu negribat izvēlēties. Nu, nav cita ceļa, ja esi vienīgais ceļš patiesamu dzīvi. Nu, kur mums iet, kā mācekļi, viņiem tiek piedāvās, kur mums iet, Jēzu? Tev ir, o, tev visu laiku ir dzīvības vārdu. Es atnāku pie tevis, Jēzu, un es saņemu kaut ko tādu, kas radikāli maina mani, un tas vārds arī caur mani aiziet pie citiem cilvēkiem, jo tas iedarbojas uz manu dzīvi. Un tāpēc es gribu būt par viņa kalpu, es gribu būt cilvēks ar vīziju, es gribu iet ceļu. Atceries, man tāds ļoti spēcīgs, es pats reiz negribu stāstīt iekšēji, lai iespējams, lai ienaidnieks nenozakt, ceries kaut ko pastāst, un pēc tam tā kā ienaidnieks tā kā hop, un tā kā mazinās spēks tai iekšējai vīzijai. Tāds viens piemērs. Viens cilvēks brauca zvejot, bet viņš brauca zvejot uz tādu vietu, kur apkārt ir ļoti lieli kalni, tāds klintis, un pie tā ezera ir viena te piebraukto. Un te tāds placīts ir, kur cilvēks sēž un copē. Bet viņš ņēma līdz laivu ar motoru. Viņš nebija ar mieru sēdēt pie krasta un vienkārši un copēt, kur īsti nekas neķerās. Viņš negribēja rādīt, ka ir kaut kāds process un pēc kaut kādām mazām tur zivtiņām priekš kaķa kaut ko ķert. Bet viņš ņēma to laivu, lika ūdenī, sēdās iekšā motoru, iedarbināja degvielu, tērēja un brauc uz tur tālu, kur nevar piebraukt ar mašīnu. Un tur interesanti, ka viņš brauc pa to ezeru tik ilgi, ka bija jākāp vienā brīdī laukā, tāpēc tur bija sēklis. Bija jāņem tā laiva un jāvelk pa to sēkli, jālien ārā no laivas un jāvelk ar rokām. Liels gabals. Atkal jāsēžās iekšā, atkal jādarbina motors un atkal jābrauc uz to vietu, kur ir ļoti daudz zivis, kur tu baudīsi zveju, kur būs ļoti liela efektivitāte. Bet tajā vietā praktiski zvejnieki nav. Kāpēc? Viņi negrib maksāt cenu. Viņi grib uzreiz tulīt, tepat. Viņi negrib iet savu grūtumiem. Un tas priekš manis kā tāda atklāsme, kad ir jābūt ļoti pacietīgam. Kā Bībele teiks, lai Dievu prātu darījuši, jūs saņemtu apsolīto. Jābūt pacietīgiem. Kāpēc neuzreiz? Un tagad uzreiz atveru kanālu, un man uzreiz tur tūkstošiem abonētāji. Un ja tā nav, tad es to pametu. Man tur pamēģinā, es pametu, man nevajag to. Bet ļoti svarīgi ir, ko Dievs ir ielicis tavā sirdī. Maksāt cenu, iet caur kaut kādiem grūtumiem, bet priekšā būs liela zveja. Būs cilvēki glābti. Un tu ļoti priecāsies no tā. Kādā veidā Dievs iedvesmo, tad Dievs sagatavo sirdis, Dievs skatās, kam es to varu uzticēt. Atceries, skatoties uz Jēzu, Pēteris saka, Pēteri, tu esi klīns, viņš viņam saka, un uz šīs klīns es celšu savu draudzi, un ēles vārtiem to nebūs uzvarēt. Ja? Atceries, pēc kā viņš to pateica? Viņš pēc tā pateica, ka... Ko cilvēki par mani runā? Kas es esmu? Un Pēters no viņiem pateica, tu esi dzīvā Dieva dēls. Saprot, cilvēkiem ir konkrēta atklāsme par Kristu. Viņš neiet uz draudzi, viņš neiet tā kā, nu, tādā, nu, visi iet un es eju. Es tā kā pūļu pēc, es te gribu varbūt labu laiku pavadīt un tā. Bet es zinu, ka Jēzus ir mans kungs, man ir personīgas attiecības. Man bez viņa dzīves nav. Man bez viņa dzīves nav jēga. Un tāpēc es gribu, Dievs, lai tu piepildi man ar jēgu. Un piepildīšana ar jēgu, tā ir vīzija. Tas ir tas priekš, kā mēs dzīvojam, kā Jēzum bija. Viņam visu laiku viņš teica mācekļiem, mani sitīs krustā.
es cietīšu, mani sitīs slānīs un es miršu krustā. Bet trešajā dienā es augšām celšos. Viņiem bija saprotams, ka sitīs viņu krustā. Viņiem nebija atklāts, ko tas nozīmē augšām celties no miroņiem. Tas viņiem bija aizklāts līdz laikam. Bet Jēzus par to visu laiku teica, mana spice, mana lielākā uzvara, es iešu caur grūtībām, caur savu sarežģījumiem, bet priekšā būs jāmaksā cena, bet tā cena būs, ir to vērts, un viņš zināja, uz kurien viņš iet, un viņš aizgāja līdz galam, tāpēc, ja tev nebūs atklāsme, ja maniem bērniem nebūs atklāsme, tad viegli viņus ir novirzīt no patiesības. Jēzu gribēja Pēters novilkt no patiesības, bet Jēzu zināja tēva prātu. Atkāpies no manis, Sātan, tu nedomā. Tu domā kā cilvēki, tu domā kā šodien visa draudze domā. Tas nav tikai kā draudze domā. Andri, tu uzvienoti? Jā, bet tu vienkārši tā kā, tu ir pūlītī. Tev ir jāiet savā kambarī un tev jāparunā ar Dievu par vissvarīgākajām lietām šajā dzīvē. Dievs, uz ko es esmu radīts? Ko tu no manis sagaidi? Jo man būs jāstājas tavā priekšā un jāsaka, es esmu necienīgs kalps. Es esmu darījis tikai to, kas man bija jāizdara. Tad tieši, kas man bija jāizdara. Tie var būt pāris darbi. Tas varbūt gadā viens ļoti svarīgs projekts, kurš bija pagājis, un tas bija tas, ko Dievs no tevis sagaidīja. Bet es zinu, ka es nepagāju garām, tur, kur man Dievs bija aicinājis. Viss sākās ar Dievu. Viņš pieskarās sirdī. Un Nehēmijas grāmatā 1:4, Nehēmija tas ir tas, kuram bija ļoti spēcīgas vīzijas, kurš gāja ļoti mērtiecīgi un kurš bija ļoti sekmīgs kalpošanā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš no sākuma paklausīja Dievu pieskārienu savai sirdī. Kad es dzirdēju šos vārdus, es sēdēju un raudāju un sēroju vairākas dienas. Es arī nemitējos gavēt un griezties ar savām lūkšanām pie debesu Dieva. Un viņš sāka lūgt Dievu. Tātad skāra viņa sirdi tas, ka mūri ir sagrauti, viņa tēva zeme ir izpostīta. Un kad viņš to sadzirdēja, kad ir ienaidnieks tur iebrucis, tas viņu ļoti spēcīgi skāra. Un viņš sāka teikt, Dievs, apžēlojies Dievs, kā es varu būt noderīgs šajā lietā? Ot, kad cilvēks, kristietis, kurš ir atdzimis no Dieva gara, ka viņu sāka skart tās Dievs, tik daudz cilvēku iet uz elli, un viņš sāka teikt Dievam, Dievs, kā tu mani vari šajā ziņā lietot? Cilvēki iet uz pazušanu, man ir dota dzīvība. Tev bija dota 3,5 gadi, daži saka, vāv, ot, jums jaunajiem vēl priekšā dzīve, bet man jau, cik tad tie gadi varis palikuši? Man jau tas labākais ir pagājis, man jau tās enerģijas vairs nav tā kā tā bijis un tā tālāk. Es gribu teikt, ka Jēzus pa 3,5 gadiem ļoti bija efektīvs. Tu nezini, ko Dievs var sākt darīt tavā dzīvē, ja tavā dzīvē atnāks Dieva svaidījums. Tas ir ļoti svarīgi, svaidījums, svētā gara svaidījums. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Dieva roka tiek likta uz tavu dzīvi. Un nekādi sātaniskie spēki nevar apstādināt to, ko Dievs ir paredzējis. Pāvils gaidīja to, viņš saka, man ir atvērušās plašas durvis, ja? Bet arī pretinieku ir daudz, ja? Tāpēc atverās plašas durvis, bet arī ienaidnieks grib pie tām plašajām, redzot, kur ir efektivitāte, ka tu pareizi virzies, viņš sāka tavu dzīvi bombardē, tev paliek ļoti grūti, un daudzi šajā momentā salūst. Bet izrādījās, ka Dievs gribēja tevi sagatavot, stiprināt, spēcināt un tālāk ļoti spēcīgi lietot. Bet tu sāki jautāt, Dievs, kāpēc manā dzīvē tā, kāpēc man tāda grūta un kāpēc man tāda uzbrukuma, ko es tādu esmu darījis vai darījusi? Nē, Dievs gatavo tevi. Ienaidnieks, protams, brūk. Protams, pretinieku ir daudz, un tas pretinieks, pirmkārt, tas ir Sātans, kurš šodien grib uzbrukt tev uz tavu ticību, uz tavām domām, uz tavu mieru, lai tu to zaudētu, un lai tu zaudētu tālāk efektivitāti. Ja mēs
esam atklāti Dievu priekšā. Ja mēs esam pazemīgi Dievu priekšā, redzēsi, ka sāks lietas notikt. Dievs ieliks tavā sirdī, jo viņš redz, ka tu gribi būvēt viņa valstību. Ir ļoti daudz cilvēku, kuri sauc vīziju, kuru saņēmuši viņu no Dieva, ka tas ir Dieva misija, un mums ir Dievs paredzējis to, bet īstenībā šī cilvēka sirds vienkārši ir egoistiska, viņš ir lepnis. Un viņš grib kaut ko ļoti tādu savu kalpošu, viņš grib, ziniet, ministry, tagad ļoti savu, open games ministry, forši skan. Un gribās savu ministry, tā ir kalpošana. Un prieš kalpošanu vajag cilvēki. Man viņus vajag iedvesmot ar ļoti lielu vīziju. Mēs šo Latviju pie Jēzus kājām atzidīsim. Un tu jūti, ja, kad forši saukļi, spēcīgi izteicieni, pateikts efektīvi ar tādu uzsvaru, bet tur nav gara, tur nav dzīvības. Tur ir cilvēki vienkārši ambīcijas. Viņam gribās lielu kalpošanu video, viņam gribās tur tādus sakotais, viņam gribās kustību, bet ļoti svarīgi, lai tā kustība sākās no debesīm. Vasaras svētku dienā bija lejā lūkšana, a augšā sākās rūkoņa, kura nonāca no debesīm uz zemi, un tas uguns aizskāra mācekļus, un viņi tālāk virzījās svētā gara svaidījumā, un viņi zināja, ko katrā brīdī Dievs gribēja. Kad viņi gāja, tālāk trešajā nodaļā mēs lasām uz Dieva namu pie tur vārtiem sēdēja kāds cilvēks, kur visu laiku atnesa, lai viņš naudu prasa. Un Pēteris un Jānis svētā gara svaidīt. Viņi tanī brīdī nerunāja to no sevis. Pēteris zināja, ko tagad tas kungs grib. Tā bija tā vadība, uz ko viņi bija aicināti pa ceļam. Neiet tikai uz baznīcu un pasēdēt un svētīties, bet viņi zināja, ka viņiem tagad ir jāizdara tas, ko Jēzus būtu darījis. Sudraba un zelta man nav, bet kas man ir, to es tev dodu. Jēzus Kristus vārdā staigā. Tātad tas ir tas, uz ko šodien Dievs grib mūs aicināt, lai mēs esam gara vadīti, lai mēs zinām, ko Dievs grib, lai mēs esam jūtīgi uz svēto garu, lai mēs esam cilvēki, kuri baidās abēdināt svēto garu, ka mums ir kaut kas ļoti dārgs dots, un tāpēc es to nesamainīšu uz kaut kādām intrigām, uz kaut kādiem konfliktiem. Man ir jāiet tālāk. Es redzu to, uz ko man Dievs ir aicinājis. Runājot par svaidījumu, runājot par konkrētu vīziju, Dievs grib, lai tu šajā svaidījumā, šajā svētā gara piepildījumā, kad tu esi satojies ar Dievu, sāc pareizi, skaidri savā dzīvē redzēt. Un tāpēc te ir rakstīts tā, Jeremijas pirmā nodaļa no 4. Panta līdz 12. Par man nāca tā kungu vārds, kas man sacīja, pirms es tevi radīju mācas miesās, es tevi jau pazinu. Tas arī teiks par katru no mums, pirms mēs piedzimam, Dievs jau mūs pazina. 3. Nodaļa, 6. Pāns Habakuka. Viņš iet ceļus, kādus viņš reiz mūžībā gājis. Bet tagad viņš iet ceļus zemišķos, bet mūžībā viņš jau savās domās jau bija visu izgājis. Tā kā Jānis agrāk pa trasi ar dēli, braukājot ar močiem, nosākam izbraukā izdomā tāvu, tur pagrieziens, tur jāizjūtas. Viņš jau tā kā visu, pirms sacensības notiek, iepriekš izbraukā visu, tā kā izfunktērē savā prātā, izjūt un tad dodamies. Tāpat arī Dievs, pirms viņš mūžībā, viņš jau bija visu izplānojis un pēc tam šeit virs zemes sāka darboties. Un tāpēc viņš saka, es jau tevi pazinu. Un pirms tu piedzimi no mācas miesām, es tevi svētīju, tātad jau ir svētība mūsu dzīvē, jau ir atdalīšana, un tevi izredzēju par pravieti tautām, konkrēts nosaukums kalpošanā un konkrēta ietek mums cik cilvēkiem uz tautām. Varbūt uz vienu, Jēzus bija priekš vienas tautas svaidīts pareizi, priekš ebrejiem tikai. Jeremija priekš tautām. Tad katram ir savs svaidījums un katram jābūt uzticamam. Varbūt kāds ir tikai svaidīts par savu namu. Ot mans aicinājums, kā Stevens Furtiks ir tāds sludinātais, viņa vecmāma saņēma atklāsti no Dieva. Tavs dzīves aicinājums izaudzināja šo te mazdēliņu no bērna kājas. Māma ar tēti īpaši nepieskata, tu pieskata, tu par viņu lūdzu, tu viņā ieguldies. Un viņas misija dzīves bija izaudzināt šo te mazdēliņu. Un mazdēliņš izauga un tur abonētāji miljoniem. Ja? Un šai sievietei kāda bija misija? Es saku par to, ka kāds bija tā kā minimalisms. Ja? Nu, ko tad es tur tāds sīkumiņš? Tas nav sīkumiņš.
Dievu vispār nav sīkumiņu. No tiem visiem sīkumiņiem arī vispēc tam tā kopējā puzle savācās. Tāpēc skaties viņš tālāk. Un tad es atbildēju, a, kungs mans Dievs. Ļoti reliģiozi pieiet pie Dievu, tā mēs daudzi. A, kungs mans Dievs, tu kungs un tu esi Dievs. Ja esmu kungs, kumu jūs saucat mani kungs, kungs, bet nedarāt, ko es jums saku. Un tāpēc redzi, a, kungs mans Dievs, redzi, es neprotu runāt. Mēs varam kāds pateikt, Dievs, tu redzi? Man nav ne izskate, ne valodas, ne, sacīt, daudzi tādi oratori, viņam pač viņi kaut kā šļupst. Vienam ļoti tādam arī pazīstamam, viņš tā vairāk biznesā kustās, viņam valoda rausās. A, viņš tik droši runā. Viņam tas tā kā, pat citiem pasaka, man pat patīk, kā viņam tas tā, un turpina runāt, un turpina runāt. Zini, daudz ir apsēdus, nu, ko es tur ar savu šito te? Ja tu esi svaidījumā, pat tie kaut kādi tādi tā kā mīnus, viņi tā kā kaut kas tāds īpatnējs viņam ir. Viņam nav tā kā visiem. Saproti, tā vajaga, tā vajaga, tā vajaga. Tu esi īpašs. Un tieši tu tāds vajadzīgs esi. Nu, ko es tur, es esmu vēl jauns, redz, te teiks, es neprotu runāt, jo esmu vēl jauns, tad kaut kad izaugšu, tad vēlāk, Dievs. Es vēl jauns, bet kad palikšu vecs, tad es, jā, kad palikšu. Bet tas kungs man sacīja, nesaki, nesaki uz savu dzīvi tā, nesaki uz savu dzīvi tā. Saki Dievam, Dievs, reku manas rokas, reku mana kājas, reku mana dzīve, Dievs, es gribu, lai to tu visu paņem un piepildi visu, ko tu gribi. Es tevi ļoti mīlu, un kad citu mīlu, tu atdodies mīlestībā, lai viss notiek tā, kā grib mans mīļais. Un tāpēc redz, nesaki, es esmu jauns, jo tev jāiet visur, kur es tevi sūtīšu, un jārunā visu, ko es tev pavēlēšu. Nebīsties no viņiem. Un tā ir tā problēma. Nebīsties. Kāpēc nebīsties? 17. Pantā pasties. Kā es varu nebīties? Dievs saka viņam, bet tu apjos savus gurnus un celies un sludini tiem visu, ko es tev pavēlēšu. Nebīsties no tiem, lai man tevi nav jāizbiedē viņu priekšā. Apjos savus gurnus ar patiesību, ar Dievu vārdu. Un tad tu nebīsies. Es zinu, ka tā Dievs saka. Es vienkārši pildu to, ko Dievs vēlas. Saproti? Stājies pretīm, nebīsties, ej uz priekšu. Un tāpēc te teiks, nebīsties no viņiem, jo es esmu ar tevi. Es tevi pasargāšu. Jozuā bija tas pats pateikts. Nebīsties un nebaiļojies, jo tas kungs tavs Dievs ir visur ar tevi, kur vien tu iesi pareizi. Tad, lai piepildītu aicinā, lai aiziet līdz tai vīz, līdz tai mērķim, tev jābūt ir stipram un drošam. Nebīsties un nebaiļojies, jo tas kungs tavs Dievs ir visur ar tevi. Un viņš saka tālāk, un tad tas kungs iztiepa savu roku, aizskāra manu muti un sacīja, jo tas ir svaidījums, Dievs aizskāra muti, aizskāra tavu to sfēru tavā dzīvē, kur viņš iepilda ar spēku. Redzi, es lieku savus vārdus tavā mutē. Es šodien tevi ieceļu par tautām, par ķēniņu valstīm. Atkal konkrēts svaidījumam ir konkrēta ietekme uz ko. Izplēst ar visām saknēm, izraut, sagraut, no sākuma pat iet kaut kāda izplēšana. Pirms cilvēki iet aicinājumi, pirms iet kalpošanā, no sākuma ir kaut kāda sagrūšana. No sākuma ir mīnusi, lai pēc tam parādītos plusi. Pasties, cik daudz ir uz mīnusu. Izplēst ar visām saknēm viens, izraut divi, sagraut trīs, izpostīt četri. Kas izpostās? Vau! Wow. A plusi? Cik plusi? Divi. Un tad uzcelt un dēstīt. Tad iet augsnes sagatavošana. Arī tā var būt mūsu kalpošanā. Arī tā var būt draudzē. Man zvana mācītājs, saku, klausies, mums tur tas, mums tur šis. Iet procesi. Un galvenais šajos procesos jāpaliek mierīgiem. Jāiet tālāk, uz kuriem Dievs virza. Un tālāk atkal nāca par mani tā kunga vārds, kas man sacīja, ko tu redzi, Jeremija? Es atbildēju, es redzu mostošos mandeļkoka zaru ar ziediem. Tad tas kungs sacīja uz mani, tu redzēji pareizi. Es esmu nomodā par savu vārdu, lai tas piepildītos. Vai tu pareizi šodien redzi jautājums? Vai tu vispār redzi, kristieti?
kas esi šodien tiešai, kas ir šajā vietā. Vai tu vispār kaut ko redzi? Vai tu tā nedēļu nodzīvoji, paldies Dievam, bija ko ēst, bija ko uzģērbt? Ko tu redzi? Vai tu redzi vispār? Un ja ir šis aklums, tad aklis aklovē, tad pirmais par vīziju, kā es redzu arī no Nehemijas dzīves, par vīziju ir atbildīgs mācītājs par draudzi, piemēram. Viņš ir atbildīgs. Vīzija. Ja mācītājs neredz, ja mācītājs nezina, uz ko aicināt, kāda tālākā virzība, kurš tad zinās? Tad to mācītāju virzīs gan pa labi, gan pa kreisi. Bet Dievs strādā sakārtot. Bībelē teiks, ka cik labi dzīvot brāļiem kopā, tā ir kā eļļa, kura līst no Ārona galvas uz bārdu un uz drēbi apakšmalu. Tātad Dievs pakāpeniski eļļu svaidījumu sūta, tātad tālāk. Dievs, viņam ir prātā doma, viņš tālāk sūta mācītājiem, mācītājs tālāk nodot komandai, tālāk nodot kristieši. Tāpēc es uzskatu mūsu draudz kā komandu, kā kalpotājs. Mūsu aicinājums ir Latgales reģions. Dievs kārto, Dievs sūta kaut kādas lietas, lai tās vīzijas varētu būt piepildītas, bet pats galvenais Dievam vajadzīgs ir cilvēks. It kā Dievam nekas nav vajadzīgs, bet Dievam ir vajadzīgs tu, ar kaut kādu iekšēju konkrētu atklāsmi. Un tāpēc zem šīs atklāsmes cilvēki arī sapulcējās. Ja viņi redz, ka tas ir no Dieva, tas ir svētajā garā, jā, varbūt mēs vēl līdz kaut kam neesam aizauguši, bet mēs jūtam, ka mēs lēnītēm augam uz to. Tāpēc, kad Dievs aicināja Gideona sastajā nodaļā, viņš arī teica, es vēl esmu jauns, vai tā esmu spējuši, arī mēs varam teikt tā, nu kur tu mēs, vēl te kā saka, vēl, nu kur tu mēs, nu pastiest, ko, pagaid. Viss sākās ar to, Dievs, ko tu, kā tu, tev Dievs mīļais, ir savu resursu un savu ceļu uz to, lai tas, ko tu esi paredzējis priekš draudzes, kā konkrēti mūsu komandot, mēs neties, tāpēc mums nevajag konkurēt ar citām draudzēm, mums nevajag pat salīdzināt sevi, mēs tur atpaliekam, viņu aizgājuši uz priekšu, tā nevajag, katrai draudzei savā reģionā ir sava misija, ir draudzes, kuras aicinās tikai celt ticīgos, stiprināt ticīgos, īpaši viņam nav tur, cita draudze zina, ka Dom Hlieba, piemēram Ševčenko, viņam ir mērķis barot pa visu pasauli slāvu cilvēkus. Ot vairāk tur tā draudze nav, ka viņi kaut kur vērtu jaunas draudzes, viņi tur iekšēji labi dzīvo, tur kā 2000 draudzes locekļi, un viņi uz pilsētu strādā, protams, tas ir arī draudzes mērķis ar citu vienu no vīzijām, kuras Dievs tur pirmkārt savā pilsētā, ja, lai mēs varētu strādāt, lai cilvēki varētu glābties. Tāpēc katram ir savs, mums nevajag teikt, ka mēs tagad tas sliktāk, mēs esam labāk, tad mums jāiziet no tā, uz ko mēs esam aicināti, un vai mēs tiešām to darām, ko tas kungs mums ir devis. Tāpēc mums ir jāredz, Dievs, par ko jālūdz par mācītāju, Dievs dod viņam skaidru redzējumu, un būt uzticam tam redzējumu, un būt stingram tanī, un nepadoties ne pa labi, ne pa kreisi, tātad, lai viņa rokas nenolaižās, lai viņš var, mēs viņa rokas varam stiprināt. Tāpēc ar Nehemiju bija tā, ka viņš bija gatavots. Kad mēs lasām otro nodaļu Nehemijas grāmatu, zinām, ka šis Nehemija, kur varbūt nav vēl lasējuši šo grāmatu, viņš pa 52 dienām šīs sienas, kuras bija apkārt Jeruzalemēs sagrautas, viņš uzcēla. Bet viņš pats to nevarētu izdarīt. Viņam bija no Dieva dots mērķis, dota vīzija, un tas bija paveikts kaut kad nākotnē. Tāpēc es Nehemiju paņēmu kā tādu ļoti labu piemēru priekš mums. Tāpēc ir kaut kas, kas priekšā būs, un kā Dievs to būs lēms, kā Dievs to izdarīs, bet Dievs to izdarīs pats galvenais. Man jāsāk darīt. Tas reiz Dāvidam bija ļoti laba ideja. Kā tā? Es dzīvoju tādā namā, a tā kunga šķirs atrodas teltī no brezenta. Celšu Dievam namu. Atnāk pravietis un saka, viss, kas tavā sirdī dari, jo tas kungs ar tevi ir. Bet naktī Dievs saka, nē, daudz asinis izlietas ir. Tu to neuzcelsi, bet tavs dēls to izdarīs. Vīzija ir, doma ir, bet tas nenotiks ar tevi. Tas notiks kaut kad nākotnē. Instantes satikumu
es interviju ierakstīju ar vienu cilvēku, jūs dzirdējāt no ārzemē. Viņš man sāka stāstīt. Tu zini, es Murjāņos mācījos. Es Murjāņos liecināju, es kafejnīcā sludināju, es tur... Ko es Murjāņos sludināju? Viņš saka, es jau kurā gadā? Viņš saka, 92, 93. Es saku, es 94, 95. Viņš saka, es domāju, es pirmais tur... Viņš tikai, nē, es tur sludināju, es tur, nu īpaši rezultāti nebija, bet es tur centos lūgt par visiem un darboties. Viņam bija vīzija, lai tie cilvēki atgriežās. Ja? Viņam tas līdz galam, viņš tikai bija, kā Pāvils saka, viens sēj, cits laist, audzē Dievs. Katrs saņem savu algu. Tāpēc, kā krieviem ir teikts, atsekot tur dājies pribiļ, salma pamāca, atpustā slovie toļko šerp. Kad mēs tikai runājam, kad mums tikai runas, mēs tikai teologi, mēs sacenšamies ar Bībeli. Zini, kur tas ir rakstīts? Zini, kā tur? Nu, labi, mēs viens otru te apzinām, mēs tu esi krūtākais Bībeles zinātājs. Tā. Kurš tev pamēģina mutē atvērt? Es jums visus pielikšu. Nu, un ko? Nu, un ko, gudrniek? Nu, nomirsi tu bez cik tiem gadiem, nu? Nu, ar savu gudrību aizies, nu, cik aizies uz debesīm ar tavu gudrību? Es tikai tā skatos, kā tā efektivitāte no tā visu, bet es redzu, daudz vairāk izdara kaut kāds bērniņš, zini, ir Ukrainā draudz, kur bērns iziet priekšā un sāc aicināt uz grēks, uz onkulīšu, tantīts. Ja es jūs mīlu, nāciet pie grēks, un tas bērniņš bez teoloģiskās izglītības, tā tas vārds skar to narkomānu, un tā iet priekšā, un zini, kā tas skar ar asarām, nāk uz grēks sūdz. Dievs skatās no tā, nevis cik tu zini, bet ko tu izdarīji. Ja tu nevarēji, ja tev kaut kas, tu varēji iedot naudas mainītājiem, tu varēji investēt, lai es atnāktu un saņemtu savu ar augļiem. Es tev iedevu dzīvību, es gribu, lai tā dzīvība aitiņas ražo vēl aitiņas. Ir tāds mērķis, ja aitiņas neražo, tad jājautā, kas pa slimība ir. Ja draudze neaug, jāpajautā, kas šajā draudzē ir slims. Ar ko viņi ir saslimuši? Ar likumisko garu. Mēs te izskatām katru. Aha, māsa, kā tu tev šito brālīt? Aha, džinsiņas uzvilki. Vai nav pārāk apspīlēts? Tur tev viss tur, kā tev viss kārtībā? Un zini, un tad sākām mēs šito te. Žēlstība iedota cilvēku glābšanu, mēs to žēlstību viens uz otru tur iztērējam uz nosodīšanu, uz ņemšanos. Saprot, un tā iekšē tas cilvēks, viņš nemaz nav izmainījies. Viņš ir ārēji izmainījies, bet Kristus saka, no sākuma trauka iekšpus iztīri. Un es gribu teikt, ka tad arī svētā gara svaidienas būs. Un zini, svētām garam arī nav vienalga, kādu mēs izskatāmies, vai ko mēs tur pat sākam tetovēt. Es zinu, ka svētais gars viņš visās sfērās, viņš tev var arī tajā jomā arī pamācīt individuāli. Dievs visās sfērās ir, un ka Dievs grib, lai tā upe plūš šodien, un lai viņa neaizturās, tāpēc, lai nekas mūs tā kā nesacementē, lai mēs nepaliekam tad iestinguši, ja, bet lai mēs esam dzīvi, un svētais gars šodien uz to strādā. Lai Jēzu celtu godā, kā Jēzus ceļās godā, caur to, ka viņa upuris šodien nodara daudziem cilvēkiem, un šodien daudz, kuri bija grēkā, viņi saka, es esmu brīvs no grēka. Jēzus man ir atbrīvos, Jēzus man ir devis dzīves jēgu. Un es nezinu, tā ir man lielāka alga šodien redzēt tos cilvēkus, kurš saka, es pieņēmu Jēzu, mana dzīve ir izmainījusies. Man tas ir tāds prieks, tas ir tāds gandarījums, man neko citu dzīvē reāli nevajag. Es saku patiesi, man nekad dzīvē nav kā tikai glābti cilvēki, glābta ģimene un glābti cilvēki, ar kuriem es kontaktēju, lai viņi ir izglābti un lai viņi vēl paliek. Ziniet par ko? Par Kristus mācekļiem. Lai es ņemu atbildību, lai es viņiem esmu par iedvesmu. Lai viņi skatoties uz manu dzīvi, lasa manu dzīvi, skatās kā Andris to, kā Andris tur, kā viņi paliek ļoti līdzīgi. Andri, tas nav slikti, tāpēc daudz saka, ko tu tam Andri mutē skaties? Neesi efektīvs, nepaliec tāds, citādīgi tu būsi efektīvs, citādīgi būs tavā dzīvē. Pāvelam bija Timotejs skatījās mutē, viņam bija daudz tādi, Kristums skatījās, saprot, tā ir tā ietekme, tas jau, to tas kungs ir radījis priekš efektivitātes. Un šie cilvēki paliek evaņģēlisti, viņi paliek arī atvērti, viņi paliek tādi dinamiski, spēcīgi, un sātnam tas nepatīk, tāpēc ir kāds, kas sāk raustīt, nē. Vai kaut ko ču, lai mazinātu ietekmi. Tāpēc es šodien gribētu, lai
mēs nākam tādā sirds vienkāršībā Dievu priekšā. Un vienkārši pasakam, Dievs, tu zini, man īsti tā kā tādas vīzijas priekšā nekā nav. Bet man nav, es tā dzīvoju, ar savām problēmām cīnos. Bet man tā, lai kaut ko globāli darīt, man nav. Un tas ir grēks. Tas ir tas, ko tu esi aizšāvis garām Dievu mērķi, jo Dievam ir. Bet tu to negribi uzzināt. Ļoti svarīgi, lai nākam tāda lūkšana, kā tas bija Mozus dzīvē, kā tas vispār, tam tā jābūt ir, tas ir normāli, kad mēs esam attiecībās ar Dievu, ka mēs esam tuvībā, ka mēs ūdens kristības pieņemam. Un tad mēs tā gribam zināt to, ko Dievs nesās savā sirdī, ka mēs sākam par to konkrēti lūgt. Un noteikti Dievs sāks rādīt to, ko viņš ir paredzējis. Mūs izvedīja Izraela tautu, viņam ir jau kalpošana, un mēs tādā esam šodien šajā. Mēs jau kalpojam, mēs Dievam piederam, Dievs jau mūs ir izglābis, visi slavu Dievam. Protams, Dievs deva Izraela tautu arī to vīziju. Atcerieties, kāda viņiem galvenā vīzija bija? Kur piens un medus tek absolūtā zeme. Viņiem jau bija jāpriecājās par to. Bija vēl teiks, ka viņi nepriecājās par absolūto zemi. Tad mums ir jābūt jau priecīgi, ka mēs esam glābti. Paldies Dievam, tas ir galvenais. Mūsu debesīs būtu. Slavu Dievam, tas ir tas, uz ko mēs... Bet priekš kalpošanas mums ir jābūt vīzijai šeit virs zemes. Un tas ir katram uz tavu aicinājumu. Un te ir teikts 2. Mozes 33. Nodaļa no 11. Pānta. Un tas kungs runā ar Mozu vaigu vaigā, kā kāds sarunājas ar savu draugu. Bez maskas runāt ar Dievu, kā ir. Vaigu vaigā. Kā ar draugu. Dievs grib ar mums kā ar draugu. Mums arī jābūt kā ar draugu, nevis kā tikai tādi reliģiozi, kuri noskaita savu lūkšanu un aiziet projām. Un tālāk 12. Pāns. Un Mozes sacīja tam kungam, redzi, tu man saki, vadi šo tautu augšu, bet tu man nesaki, ko tu sūtīsi ar mani, kaut gan tu esi sacījis, es tevi saucu tavā vārdā. Tu esi labvēlība atradis manā sacīs. Caur Jēzu mēs esam atraduši labvēlību. Dievs mūs sauc vārdā, mēs esam viņas aitiņas, viņš sauc savas avis vārdā un viņas vada. Un tālāk ir teiks, bet tagad, ja es esmu labvēlība atradis tavā sacīs, tad lūdzams liec man zināt tavu ceļu, lai es tevi zinātu, tad caur Dieva ceļu, kad mēs zinām to, ko Dievs mums ir paredzējis, mēs labāk iepazīstam viņu. Tātad caur mērķi, caur to atklās, ko tev Dievs ir devis, mēs sākam iepazīt Dieva raksturu. Kad tu esi savos ceļos, tu Dievu nepazīsti, tu ej pa savu ceļu. Pat kristietība var būt savi ceļi. Bet, kad tu būsi uz Dieva ceļa, tu redzēsi, kā tev Dievs atvērsies caur dažādām lietām, caur dažādiem brīnumiem, dažādās situācijās. Tu redzēsi, wow, kāds ir Dievs, cik viņš ir spēcīgs, cik viņš ir uzmanīgs, cik viņš ir laipnis. Redzi? Un te teiks tā, liec man zināt tavu ceļu, tātad viens ceļš, tātad mums ir konkrēts jābūt vienam, nevis daudziem kaut kādiem sīkiem mērķīšiem, vienam lielam, lai es tevi zinātu un tālāk varētu atrast labvēlību tavās acīs, parādi arī, ka šie ļaudis ir tava tauta. Lai būtu labvēlība, lai būtu Dieva klātbūtne, lai būtu tā pilnīgā Dieva žēlstība, tev ir jāieiet tanī, uz ko tev Dievs ir aicinājis. Tev ir jāatstāj tīkli, laiva un jādodās uz to, ko Dievs ir paredzējis. Nesaka, ka jāatstāj darbs, nesaka, ka jāatstāj ģimeni, bet savā sirdī atraujies no tiem elkiem, kur ir bijuši tavā dzīvē. Jēkabam bija jāiznīcina viss, kas bija viņa namā arī visu laiku bija tā tautā. Mēs redzam, ka ja Elijs bija aicināts, viņš bija pie 12 vēršu pāriem, viņš pats ara pie 12. Un redzam, ka viņš to visu upurē. Viņš atvadās ar savu ģimeni un viņš iet Elijam pakaļ. Tas nozīmē savā sirdī. Tas nozīmē pie tiem elkiem, pie tā visa, kas tava dzīve bija, mana dzīve ar zemi un tikai to vienu no gada gadā, lai būtu ko mutītē ielikt. Bet Dievs saka, pacelies pāri visām šīm lietām. Es to visu piemetīšu, bet priekš meklē manu valstību un to, kas ir taisnīgs manā sacīs, kā es to redzu, tad es tavu dzīvi svētīšu, es viņu apgādāšu un būs cilvēkiem daudziem brīnums. A kā tam mācītājam tik daudz naudas, ka viņš ceļ tādu namu? Kā tam baķuškam, kā saka? U, baķuški, stuļka ģiņekštunce. A nezinu, kā tas baķuškā, kādiem resursiem, kādiem cilvēkiem, cik daudz, un kā tas Dievs dod gudrību, un no kurienes pat tās finanses nāk, no tādiem momenti, kuru tu pat negaidi, kuru cilvēku pat īsti draudzē nav. Tāpēc Dievam
viss ir, ja vien tu esi tanī, ko tas kungs grib. Ja vien tas ir no tā kunga ielikts, Dievs tev pa ceļam visu sūtīs. Bet ēka, tas tikai resurs, tas nav gala mērķis, zinat. Gala mērķis ir pilna zāle. Gala mērķis ir tālāk citas draudzes, lai cilvēki tur arī glābjās. Tā kā arī tavā dzīvē, lai ir konkrēti tas, ko Dievs ir paredzējis. Es gribētu, lai mēs tieši tā kā Mozus, ka viņš lūdza, un tas kungs arī Dev viņam atklās. Es iešu ar tevi, es būšu ar tevi, es tev palīdzēšu, es tev stiprināšu. Tu sagribēji uzzināt to, kas ir manā sirdī. Daudziem kristiešiem ir vienalga, kas ir Dieva sirdī. Viņam galvenais ir saņemt apsolījumus no Dieva, lai manā dzīvē būtu viss labi, lai man būtu komforts, lai es būtu dziedināts, lai es būtu pabarots, lai man būtu māja tur un šitādas lietas. Ja? Un tas ir tas pats egoistiskais kristietis, kurš iepriekš ir bijis ar veco savu dabu. Jānomirst, ir jā, vajag augšām celties un darīt to, ko tas kungs liek tagad tavā sirdī.